Esam jaunajā plantācijā un lūkurī tiek stādīt jaunie kafijas kociņi. Automāts. Čalis ieliek iekšā. Stāvi. Mašīna uzreiz izvoka. Caurumu iestādīt iekšā. Jaunie. Kafijas koki. Plantācija gatava. Šī platā plantācija, mēs redzam, stāvumā. Jaunstādījums. Viņš dos pirmo rāzi jau pēc 2,5 gadiem. Koki vēl būs joprojām diezgan trausli, tāpēc pirmo ražu viņi novāks tikai ar rokām. Kurš ir teicis, ka kafijas fermerim ir viegla dzīve? Šeit ir lielisks piemērs, kur daba ir parādījusi savu spēku un samazinājusi viņu cerības uz kvalitīvu harvestu. Šajā pusē mēs vēl redzam daudz maz veselīgas kociņas ar kafijas ķiršiem, no kuru vidēm mēs sagaidām ap 80 maisiem pat no viena hektāra. Šajā gadījumā, kur salts ir ticis klāt, viņi tā rēķina, ka būs vidē kaut kur 30 maisi. Un tas, kā izskatās, kad salts pārgājas pāri, nu, tas ir aptuveni šādi. Jā, kad nokalts kociņš un augšā varam redzēt, ka viņš nav vienkārši nokalts, bet te ir izteikti melni virskārti. Nu tā, nu, gadās neko darīt, bet nu, vismaz labi, ka tas nav pilnīgi visos, visā teritorijā ir tikai šī te. Toties, nu, ir jau platība arī kaut kur tikai nieka 100 hektāri.